Latvijā ar vien smagāku situāciju iezīmējas ar kompensējumiem medikamentiem. Pēdējās nedēļās vairāk runājam par gadījumiem, kad valsts atsaka zāļu kompensāciju onkoloģisku slimību pacientiem vai arī kad ar vienu un to pašu diagnozi, bet atšķirīgām vēža lokācijām, vienam pacientam zāles valsts apmaksā, otram ne. Veselības ministrs Hosams Abu Meri ir rosinājis divkāršot individuālo kompensācijas apmēru onkoloģijas zālēm tiem pacientiem, kuri neiekļaujas kopējā valsts atbalsta mehānismā, kā arī izveidot īpašu vēža fondu. Un šorīt ar ministru runāsim par to, kādi risinājumi ir gaidāmi onkoloģijas pacientiem, kuri nespēja paši maksāt milzīgās summas par ārstēšanu, un ko no iecerēm ļaus īstenot nākamā gada valsts budžets. Labrīt. Labrīt. Sāksim ar vēža fondu. Vai varat ieskicēt, cik tālu jau tas ir pašlaik aizgājis no idejas līdz pirmajiem soļiem realizācijā? Tad no idejas ir, teiksim, pagājušā nedēļas, un līdz realizācijai ceru, kā mēs līdz oktobri pirmajā pusē mēs liksim visu nepieciešami jautājumi, kas saistīt ar finansējumu avoti. Un tad arī, es gribu bišķi sadalt to jautājumu, bišķi divas dalas. Tad viens, mēs ejam uz ministra kabinetu septembrī sākumā, lai palielinātu to summu, kas bija 14,6 tūkstoši gadā, kas ir maksimālā summa, kur patreiz saņem pacientu individuālu kompensāciju atbalstu, kur mēs gribam dubultot, tad līdz 30 tūkstoši to. Mēs gribam, lai šogad sāk strādāt ātrāk, tāpēc mēs gatavojam visu tagad, dokumenti, lai vienkārši no septembriem uz mēs kabinetu. Otrs jautājums par fondu, tad tas ir nepieciešams nedaudz ilgāk laiku. Mums ir jākonsultē ar gan politiski, gan arī ar piemēram, valsts kapitāla sabiedrības, kā mēs varēsim šī finansējuma avot fiksēt, lai vienkārši būtu vienmēr tā fonda, vienkārši dibināt fondu bez nekādu finansējumu arī nav pareizi, bet mums ir jābūt skaidrs finansējuma avot, ar ko mēs varam palīdzēt īpaši pacienti, kuri neaiziet kritērija, kā piemēram daži individuāli gadījumi, ko mēs dzirdējam medijos, ka viņam ir nepieciešama papildus izpētīšana individuāli, tur būs komisija, otra līmeņa komisija, kas sastāvā no, teiksim, no ārstiem un no ražotāju un no pacientu organizācija, kas lems par konkrētu gadījumus. Par šo atbalstu pacientiem runājot tas, ka nevienā pat arī visbagātākajā valstī nesedza visiem visot, jo tas ir ļoti dārgi un ir jāvērtē kritēriji. Kas tad ir šie kritēriji palīdzības sniegšanai? Vai pie mums tie ir skaidri, vai tie kaut kur ir uzrakstīti, definēti, vai arī tie tiks vēl precizēti? Tā kritērija pirmo reizi ir uzrakstīta 2006. Gadā, tāpēc mēs redzam, ka tā summa ir 14, kur tad nav mainīt. Jā, no tā 20. Jā, jo toreiz man liekas bija 10 tūkstoši lati vai tam līdzīgi. Jā, kas, tāpēc tā kritērija ir uzrakstīta atbilstoši arī starptautiskais pieredze, tad tās kritērija, kas ir, piemēram, pacienti ir konkrēta diagnoze vai konkrētu medikamentu. Tas medikamentu, vai viņš ir iekļaut kompensējuma sarakstu vai nav iekļaut. Tad otrais kritērija, vai tas iekļaut medikamentu viņam der savā diagnoze stadijas. Agrīnā vēzis, tad pirmais stadija vai otrai vai arī terminālā stadija. Ja? Tāpēc šī kritērija ir mainas atkarīgi no cilvēka. Vai arī konkrēti medikamenti, kas ir ieklaut, bet neder konkrētu pacientam, jo viņam ir, piemēram, alergija vai kontraindikācija lietot. Tad ir jādod kaut kādu citu medikamentu no pašu grupa, bet tas medikamentu nav registrēta. Šajā gadījumā viņš iet uz to individuālo pieprasījums un tad tik izvērtēt un tad arī var nopirkt. Nu, skaidrs, ka tur kaut kāds kritērijas siets ir, jā. Bet, teiksim, ja mēs skatāmies uz šo gadījumu, ko mēs pieminējam arī ievadā, kad konsilijas izraksta medikamentus kā tiešām kā efektīvus, kā ārstējošus, bet finansējums tiek atteikts, jo nav paredzēts apmaksāt šo diagnozi citas lokācijas gadījumā. Kolnīcas vēža gadījumā, piemēram, jā, krūts vēža gadījumā, nē. Nu, tas izklausās, maigi sakot, dīvaini. Ir kaut kāda neprecizitāte, kas šajā ir novēršama? Vai tas jā, ir, jo iespējams, piemēram, par konkrētu gadījumu tas zāles ir registrēt un apmaksāt, piemēram, krūts vēzes, piemēram, pirmajā stādijā, ne otrā, ne trešajā. Ja? Līdz ar to izkrīt ārā to cilvēku, kurš ir otrā vai trešajā. Ja? Nu, iemesli ir vairāki. Viens iemesls, vai tiešām tā konkrēta zāles trešajā stādijā viņš ir efektīvs, tad ir pētījuma ražotāji piedāvā konkrētu zāles uz trešo stādiju vai nav efektīvs. Tas ir viens jautājums, kur zālo valsts agentūra to
viņu ir savas kritērija. Otrais arī jautājums ļoti būtiski, vai ir finansējumi pietiks, jo kādreiz, kad mēs iekļaujam, tagad šo, jūs jau zināt, ka no 1. jūlija, piemēram, mēs arī ielikam papildus 14,6 miljonu eiro, 6 jauni medikamenti un 7 jauni diagnozi iekšā. Paplašinājumi, kāpēc? Kāpēc ir finansējumi. Tātad, ja nav finansējumi, mēs sākam parasti ar mazāku grupu pacientu, kur ir viss nepieciešams, kas viss efektīvāk. Un tad pakāpeniski ir tas finansējums parādās, ka, piemēram, šogad tik paplašinās to diagnozi un paplašinās to pacientu grupu. Šo konkrēto gadījumu par stadiju nemācēšu pateikt, bet ārstu konsiliju nolēma, ka jā, šīs medikaments būs tas, kas jums ir vislabākais, bet tajā pašā laikā... Tāpēc, tur tie 50 vai 1000 tūkstoši. Es saku, ja nav finansējuma šajā gadījumā, konkrēta stadija, diemžēl, es saku, ka viņi ņemot vērā to finansējumu ierobežojumu, tad viņi ministrija un ZVA kopā ar NVD, ar ražotāju, viņi pakāpeniski katru gadu iekļaut plašāk pacientu grupu. Ja. Nu, protams, kā es jau teicu, pirmā diena, ja būtu pietiekuši finansējumu, tad mēs varam uzreiz visi medikamenti, kas nepieciešam dažādas grupas, dažādi diagnozi iekļaut uzreiz, bet mēs diemžēl darām to pakāpeniski. Līdz ar to tā individuālo kompensējumu process vai mehanizmu ir vajadzīgi konkrēti cilvēki, konkrēti gadījumi, lai palīdzētu un lai valsts piedalas ar finansējumu. Tā vēža fondam, starp citu, ir mērķi griesti, nu tāds apjoms, uz ko vajadzētu tiekties, jo es saprotu, ka tam jau griestu pēc būtības tāpat nevar būt, jo tās izmaksas reizēm var būt nu, gluži ļoti lieli. Noteikti ir jābūt kaut kādu griestu, bet noteikti ir jābūt vairāk nekā to 30 tūkstoši. Ja? Jo, kā arī jūs minējat no paša sākuma, nekur nav pasauli, kā konkrētu diagnozi vai konkrētu milzīgas summas tik sekt pilnīgi no valsts budžeta. Jo, jebkurā gadījumā jābalansē to budžetu ar visiem pacientiem. Un Latvija ne tikai cilvēks slimo ar onkologiju. Mums ir daudz citas slimības, kas arī nepieciešam atbalstu. Un tāpat arī tā fonda it kā virzīt uz tādi ļoti specifiski gadījumi, ka mums arī konkrēts gadījums, lai vienkārši neizkrīt ārā šī gadījums un nesaņem no valsts tik maz atbalstu. Bet runājot par onkoloģiju un šiem finanšu griestiem, vai ir arī kādas aplēses aprēķini, cik tad apmēram, teiksim, gadā ir šo individuālo gadījumu, kuriem ir tiešām nepieciešams šīs ārkārtīgi lielās summas vēža ārstēšanai? Ir maz, ļoti maz tas ārkārtīgi lielas summas, bet, piemēram, pagājušā gada bija, man liekas, 950 vai 60 pieprasījums, tik atbalstīt ap 880, neatbalstīt 77, ja? Tad nav tā, kā visi, kas pieprasa, nesaņem. Bet atbalstīti daļēji. Jā, nu, daži ir daļēji, daži ir sanāk. Jo tāpēc, kad mēs tagad, piemēram, rekinājam, cik apmēram jābūt to summu gada, to 30 tūkstoši tik ņemt vērā vidēji. Mm-hmm. Viens pacienti ir nepieciešams. Vidē vienam pacientam. Tieši tā. Viens, piemēram, nepieciešams 20, viens nepieciešams 25, viens nepieciešams, piemēram, 50. Tad vidējā. Bet par finansēm vēl runājot, no, vai ir skaidrība, no kurienes tad šīs finanses būs? Mēs sākam virzīt uz priekšu. Mums, piemēram, man liekas, rīt diena būs tikšanās ar ražotāju, ar inovatīvu ražotāju organizācijas. Mēs gribam arī sadarboties, lai viņi varētu piedalīties vairāk. Gan cenas zinies, gan arī varbūt ar ziedojumu. Ir arī domāt, kā jūs dzirdat premjerministru ideja un es domāju, ka tas arī ļoti pareizi valsts kapitāla sabiedrības, ka viņi varētu būt konstantli katru gadu ziedot konkrētu summu, lai būtu vienkārši bāze vienmēr tā fonda. Protams, arī ir jādomā par citas pieredzi, piemēram, ir akcīts nodoklis uz tabakas un uz alkoholu, un ja, piemēram, finanšu ministrija ieliek savā budžeta, ka nākamā gada jābūt ienējumu 20 miljonu, bet tomēr ienējumu ir 23, tad tas 3 miljonu var arī aiziet automatiski uz to fondu. Ja. Tad mēs mēģinājam jāskatās visu kopumā, un es domāju, ka līdz oktobri mums būs ļoti skaidri avoti un apmēram plus minus to summa, ar ko mēs varam sākt nākamā gadu. Par to, ka viena lieta skaidri avoti, otra lieta, kā tur pēc tam tām bilances saliksies ar ieņēmumiem izdevumiem par budžetu, mēs arī pēc brītiņa parunāsim, mēs vēl to onkoloģijas tematu nopaļojot, gribēju vaicāt par vēža reģistru, jo es saprotu, pašlaik tas ir diezgan nepilnīgs.
nepabeigts un joprojām manuāls, kurā vajag vadīt kaut ko iekšā, nevis kas pats operē ar datu bāzēm un to visu informāciju apkopo un ļauj analizēt, kādi medikamenti ir efektīvi bijuši, kādas ir pacienta diagnozes bijušas vēsturiski. Kā šis varētu attīstīties, jūs iepriekš man šķiet amatā stājoties starp prioritātēm nosauktajām lietām par digitālo Jā. Kopumu, saslēdzot Jā. Dažādas Jā. Datu bāzes kopā, lai tās spēj sarunāties savā starpā. Tieši tā, tas arī ļoti būtiski sarunāties, un mums ir tas problēma Latvijā, ka brīžiem divas slimnīcas vai divi ārsti nesarunājā. Un tas arī mans darbs, ko mēs tagad darījam, tāpēc, kā es saprotu informāciju, kas man bija dažas nedēļas atpakaļ, ka tas registrs sāk aktivizēt vairāk tagad šobrīd no universitātes klinikas tika ievadīt daudz informācijas par pacientiem. Vismaz, saku, dažas nedēļas atpakaļ bija ap 6000 pacientu tika ievadīt, jo tā arī onkologijas registri, tā pacienti ir daudz un nav daudz tā pašā laikā. Tad ir iespējami ievadīt visu informāciju un iespējami dabūt daudz, analizēt to informāciju un dabūt daudz, piemēram, prognozētu nākotni Latvijas iedzīvotājiem. Es domāju, ka mēs ejam uz priekšu, jo patreiz informācija, kas nāk, ka šī registra iet uz priekšu, viena brīdi bija, diemžēl, apstājas, negāja, gan tehniski, gan arī sarunāšanas starp kolēgiem, bet es domāju, ka tagad mēs ejam uz priekšu. Par digitālu kopumā mēs jau, kā jūs zināt, mēs kabinetu, mēs pieņemam par digitālu veselības centru dibināšanu, tik arī pieņemt lēmumu, tagad mēs gaidām finansējumu un par rudenī tika izveidot un viņš sāk strādā un paņem to visi jautājumi par veselību digitalizāciju kopumā nebūs vairāk atkarīgi ne no ministram, nav no NVD, nav no konkrēta cilvēka. Viņam ir jāstrādā regulāri, neatkarīgi no vadības. Bet nu kaut kāda uzraudzības lietu sargs sistēma paliek, tas ir zem viedās administrācijas veselības, ministri. Veselības ministri, protams, uzrauga, bet tehniskais lietas, programmu, atjaunot informāciju, jauni modeli izveidi un tā tālāk tas būs uz digitālo veselību centru kā pienākumu, kā darbiem. Un tad mēs varam iet pie viņiem un pateikt, kāpēc negāja, kur ir slikti. A šobrīd, diemžēl, mēs redzam, jā, ir izveidot. Bet mums ir gada perspektīva, ilgāka perspektīva. Es domāju, ka tā mēs, es domāju, ka rudeni tika izveidot un nākamā gada jāsāk strādāt. Viņiem jau budžeti arī, jā, ir pieņemt un paredzēt un drīz tik meklēt vadību. Un mēs arī pieņemam lēmumu valdībā reorganizēt Nacionālo veselības dienestu. Mēs ņemam kolēģi, kas strādā NVD, kas strādā ar IT, ar digitālu jautājumu, celt šī darbinieki uz to centru un arī ņemt klāto speciālistu, kur no augsta limene, lai varam izveidot vairākie modeli, kas nepieciešam Latvijas veselības aprūpes digitalizāciju. Nu, ārkārtīgi daudz darba veselības jomā, kas prasa vēl vairāk naudas. Kā un vai tas, ka veselība nav starp prioritātēm nākamā gada budžetā, ietekmē jūsu darbu? Es neteikšu, ka nav prioritāte, jo šajā valdībā deklarācija no pirmā dienā veselība bija ar drošību kopā, tad viena prioritāte, bet kā jūs redzat, pagājušā vakar dienā valdībā finanšu ministrija prezentē gan makroekonomiskais, gan arī fiskālu, gan arī visi ieņēmumi No grūts budžets šogad? Ļoti grūts, patreiz ar minusiem. Tas nozīmē papildus tādu finansējumu, ko mēs sagaidījām, kā es biju pie jums, piemēram, 10 mēnesi atpakaļ, es teicu, ka es gribētu, lai budžets pēc 3 gadiem būs 2,4 miljārdi, jo patreiz ir 1,89, apmēram 1,9 miljārdi. Tad tas arī būtu pareizi, ja mums būtu, piemēram, 26. Gadā vai 27. Gadā 2,5 miljārdi, tad mēs būsim pie Lietuvas līmenējā. Bet šobrīd tāds budžets ir, un tāpēc mēs iesniedzām arī no veselības ministrija pusē pieprasījumu, kā drošības iekšā, tad medicīnas rezervu, medikamentu rezervu, kompensējam medikamentu onkologu pacientiem un citu pacientiem, gan paplašanāšanu, gan turpinājums. Tas jo, ir zem drošības. Jā, kāpēc? Nevar būt pacienti piedodiet, kur lieto hroniski konkrētu medikamentu, kā piemēram nākamā gada pacientu skaita aug, un mēs tikai dodam līdz šim pacientiem, a jauni pacienti pienākās. Tāpēc mums, diemžēl, katru gadu šī kompensējums sarakstu gan vajadzētu paplašināt, gan arī pacientu skaita aug, un mēs vienmēr esam parādā. Nu, piemēram, šogad no budžeta, kas bija 275 miljonu, bija 51 miljonu eiro aizgāja kompensējuma sarakstu. 15 tikai par jauniem medikamentiem, un 35 aizgāja
parādos. Ja? Tad tas ir milzīga summa, un tāpēc šī ir prioritāte, tad medikamenti ir prioritāte, stiprināt NMPD, arī tā ir drošības jautājums, stiprināt primārā aprūpi, mēs pieņēmam to zinomi un reformu ģimenes ārstiem, un nākamā gada arī paredzēt 8,2 miljonu apmēram ģimenes ārstiem. Nu, mēs nevaram to apturēt. Ja mēs sākam, mums ir jāturpina. Es skatos, ka kaut kādām lietām nauda ir obligāta, kā jūs sakāt, vajadzīga, kā, kā drošība, kaut citām lietām, nu, iespējams, nāksies citām prioritātēm, nu, netik dāsni būt atlikt. Jā. Tā pašā laikā mediķu arodbiedrība, nu, ceļ jau sāk trauksmi celt par to, ka publisko vēstuli sākotnē rakstot, un tad varbūt ar jums ir individuāli plāno tikties, un tad kas ir tas, ko jūs viņiem sacīsit? Nu, tas pats, ko mums šobrīd arī mūsu skatītājiem. Jā, bet es domāju, ka arodbiedrība tomēr es ceru, ka viņi ka viņi ir konstruktīvi, un es domāju, ka mēs tiksim pie kaut kādu kompromisu, jo arī šajā pieprasījuma 151 miljonu, ko mēs prasījām no Finanšu ministrija, ir arī 59 miljonu, ko ir sarunāt ar arodbiedrībā, kā cilvēku resursu kapacitāte stiprināšana. Tas arī ir atalgojums. Un tas arī ir, tas ir normāli. Jā. Tad arodbiedrība dar savu darbu, un tas ir pareizi, bet nu, mums kopā pēc tam jāsēž, mēs sapratīsim, tik mums tā cipara kopumā, nozarē, un tad jādomā par pacientiem un par ārstiem. Un tad mēs lemsim kopā, kā mēs ejam uz priekšu. Vai jau ir pārunāts, ko un cik daudz koalīcijā būs gatava atbalstīt no veselības ministrijas pieprasījumiem? Nu, mēs runājām. Es domāju, ka premjeri saprot situāciju, Faņam Šmits saprot, arī ZZS kolēgi saprot. Nu, mēs runājām visu laiku, cik un cik tā ir minimum, cik lai var izdzīvot nākamu gadu. Ja. Bet es arī teicu, ja arī nebūs no 1. Janvāri, tas neizliek, ka es arī nākšu ar pieprasījums nākamā gada vidu un pateiks, piedodat, man vajag tādu un tādu miljonu, tādas un tādas lietas, jo tas arī ir drošību. Nevar būt cilvēki nevar iet piedot karot, vai paņem ieroči rokas, ja viņš nav vesels. Nu, ko, cerams tiešām, ka šīs atziņas un jūsu balss, jūsu teiktais arī radīs dzirdīgas ausis tajos, kas lemj visā koalīcijā kopumā, jo tiešām nu, drošība, lai arī tā fokusējas vairāk uz aizsardzības un iekšlietu sektoriem, tomēr nu, cilvēka dzīvība un veselība, protams, nav zaudējusi vērtību un prioritāti no iepriekšējā gada, kā jūs sacījāt, ka tā noteikti par prioritāti veselības jomā. Paldies par interviju tik tālu un noteikti novēlam veiksmīgu darbu. Paldies. Paldies.